Labrīt. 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 Sāksim ar budžeta samazinājumu. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam ir izskanējis, ka tam nākamgad būs par 1,6 miljoniem eiro mazāk, un tas nenoliedzami uzreiz arī nozīmē darba organizācijas izmaiņas. Nu, piemēram, mums arī minēja, ka varētu samazināt brigāžu skaitu nakts stundā. Kā jūs teiktu, vai tas ir neizbēgami, kad būs jāsamazina budžets? Nē, es gribētu paskaidrot nedaudz par to, jo tas bija jau plānot jau kopš 2018. Gadā ANMPD pieņem daudz plāni un stratēģija, ko vajag realizēt no nākamā perioda. No, ņemot vērā to budžeta šobrīd grūtības, tad ja vajadzētu realizēt, teiksim tā, divi gadu laikā, nu, piemēram, nākamā un aiznākamā gada, tad tik realizēt ātrāk. Tas ir viss. Un līdz ar to, tas kopš 18 gada īstenībā ir 10 jauni brigāžu punkti. Tad mēs nesamazināsim to punkti, tik samazināt tikai tādi brigādi, kur ir 3 cilvēki uz diviem, jo gada sākumā un pagājušā gada mēs saņēmām no Eiropas fondas daudz jaunas mašīnas, ko jūs redzat tagad brauc par Rīgu, tādāds mazas kompakt mašīna, kur vispār ir uztaisīt, teiksim, tā priekš diviem cilvēkiem. Un tā arī ir Eiropas daudz valsti, kur brigāde ir divi cilvēki. Un ja nepieciešam, teiksim, avārijas vietā vai tam līdzīgi, tad viņi zvanīs vēl papildus. Un šī stratēģija bija jau pieņemta daži gadi atpakaļ, bet nu, tagad mēs sākam realizēt. Ja vajadzētu realizēt, teiksim, 30 brigādu vienreiz gadā, iespējams, vajadzētu tagad vairāk, ātrāk, jo nepieciešams tomēr to naudu virzīt, piemēram, drošība šajā jautājumā. Ja mēs runājam par tiem piemēriem, kā ir citviet pasaulē, citviet Eiropā, arī NMPD vadītāji mums intervijā norādīja, ka citviet ir arī viena cilvēka. Jā. Jā. Vai tas tāpēc arī varētu būt tas, uz ko nē, mēs virzamies? Uz vienu cilvēku nē, mēs neejam uz vienu cilvēku, bet mēs ejam uz tā saucamā paramediks. Tad ir mediks, kurš ir, piemēram, ārstpalīgs vai ārst vai tam līdzīgi, bet tur arī ir šoferis, kurš krūt par paramediks, jo viņš aizies konkrētu kursu, praksi, izglītības kursu, kas likt viņu ne tikai vadīt mašīnu, arī palīdzēt to ārstniecības personu, kas nu, brauc kopā. Nē, nē, jau šobrīd vai nē, nē, jau vispār nekad tajā lauciņā? Jūs sakat, ka tā mēs nedrīkstam. Vienu cilvēku brigādu. Vienu cilvēku, nē. Šobrīd es neredzu tās iespējā. No, es nezinu, ka, lai to pieņemt lēmumu, tad ir jābūt tādu personālu trūkumu ļoti. Patreiz mēs redzam, ka, piemēram, Rīgā ir trūkums vairāk. Mums ir trūkums, teiksim, Kurzemē. Mums ir vairāk brigādu, piemēram, vai vairāk cilvēku personāli ir Latgalejā. Tāpēc tas ir stratēģija plāna, lai arī... Ja godīgi runājam par drošību jautājumu, šeit ir tieši saistīt, ka mums ir jābūt visi Latvijas izdzīvotu to brigādi, plāni un kārti, lai mēs varam tikt laicīgi. Un šeit nav jautājumu par trim vai diviem cilvēkiem. Labāk, lai būtu punkti, lai būtu divi cilvēki, lai būtu to skaitu iedzīvotāju atbilstoši Eiropā. Mums patreiz, piemēram, Latvijā vidēji ir 9500 uz vienu brigādu. Lietuvā un Igaunijā no 13 līdz 18 tūkstoši. Nē, es saprotu, tā, tā kā mēs mēģināsim salabot to cilvēku, kurš var, piemēram, iet no 3 brigādi un palikt 2, viņš var piedāvāt darba cita vieta, kur mums trūkums ir. Ja. Tad šis plāns bija jau agrāk laicīgāks par to, ka jāmaina ir šis pats gan hospitalizācijas tā schēma, gan brigāžu princips, bet tad tas bija jau iepriekš arī plānos, ka līdz ar to rukstas finansējums, vai tas ir kaut kas cits? Nu, es domāju, tas, ka tā apdraud darbinieku skaitu? Jā, tas ir logiski, ka šī finansējuma tad var virzīt kaut kur citur, tā ir efektivitāte. Mums arī jābūt efektīvi. Ja mums ir iespēja, mums ir jaunas mašīnas, mums ir aparatūras, es pats arī biju, tur jau vispār ļoti viegli, nav tā kā agrāk, piemēram, vajag viens cilvēks tikai nes aparatūra, viens brauc un viens ārstē. Bet tas nenozīmē, ka būtu jāatlaiž darbinieki, viņš tagad varēs pārlikt uz vietām, kur trūkst. Ja? Darbinieki tik virzīt, kur ir nepieciešama vairāk. Piemēram, Liepājā mums ir nepieciešama papildus brigāde, tā vairāk cilvēki. Rīga pie Rīga mums ir trūkums. Un šobrīd ir trūkums. Ja? Līdz ar to ir jābalansē, lai visā Latvijas iedzīvotāji tiešām konkrēti brigāde tik laicīgāk. Mēs gribam samazināt to laiku arī. Ja? Un līdz ar to bez tādi plāni mēs nevaram virzīt uz priekšu. Un tāpēc sanāk, ka tā šobrīd tā ekonomikas situācija valsts nav labā. Un līdz ar to mēs vienkārši ātri tik vajag ieviest. Pabeidzot tiem par tā saucamiem ātrajiem vai degvielas cenas arī tiek ņemtas vērā, jo mēs ar Lienu Cipuli, kad runājam, saprot, jau šobrīd ir tā, ka rezervēm ar degvielu ir akcijas nāk klāt. Nākamā gada budžeta ir paredzēt gan degvīles, gan arī personāla stiprināšanā.
Tā kā NPD, ņemot vērā to drošības jautājumu, tik arī pieškart iezīmēt jauna budžeta, man liekas, 2,8 vai 9 miljonu, tas, lai to stiprināt personāliem, lai arī atrisināt problēmu, kad kas ir. Tā kā nav tā, ka mēs tikai ņem to miljonu tagad uz to 50 miljonu, ko finanšu ministrs prasa, lai iet drošības budžetā, bet tomēr arī nākamgad tika iezīmēt papildus finansējumu īpaši personāliem. Par personāliem arī runājot par minimālo algu slimnīcās, vai iespējama algu celšana, tas šobrīd ir vēl jautājums dienas kārtībā? Mums jau bija, mēs kabinetā pagājušā nedēļa, vai es pagājušā, kad mēs runājam par to, ka tā ir ka viena dāla no darbiniekiem slimnīcā tika pacelt to minimālo algu, to starpību, un vienkārši slimnīcas paprasa, vai var atrast to budžeta, kā mēs varam dot budžeta, lai kompensēt. Patreiz, diemžēl, nav iespējams. Līdz ar to, kā es saprotu, nu tomēr slimnīcas ir no savējas līdzekļi, vajag cets to nelielu starpību algas, bet nu redzēsim, mēs vēl esam, kā sāka, nu budžeti vēl nav pieņemt līdz galam, un mums ir daudz diskusijas, un es arī visu laiku runāju ar kolēgiem, ka veselības aprūpe ir arī drošības jautājumu valsts. Tas nav, tas tā kā līdzīgi iekšlietu, līdzīgi aizsardzība. Nu, to, sapcīt, bija diskusija, ka daudzas tēmas, daudzas jomas mēģina savu svarīgumu zem drošības palikt, bet nu, premjera diezgan stingri teica, nē, nu, mēs paliksim pie konkrētā. Premjera nesaka, ka veselība nav drošība, daļai ir, nu, ka NMPD, piemēram, tik piešķir naudu, tad kiber uzbrukumi arī, piemēram, IT arī ir piešķir naudu, piemēram, zāles, nu, kompensējam medikamentu sarakstu, mēs paplašināsim ar visu to nākamā gādi. Jā. Mums ir iezīmēt 21 miljonu eiro, kur liela mērā aiziet onkologiju, un viena daļa mēs gribam gan arī cukurdiabēt grūtniecēm, gan arī rētas slimības kaut ko dod. Jā. Tā kā tā ir prioritāte, un prioritāte, manuprāt, šobrīd, mana prioritāte, kā ministra no pirmā diena, bija par to, ka ir jābūt, jāpalien kompensējam medikamentu sarakstu katru gadu. Un to es turpināšu arī, ja budžeta ir tik, kā ir, ka šobrīd. Jo šī ir tieši, kas visvairāk, ko Latvijas iedzīvotu just, to medikamentu. Viņš ir lētāk vai viņš var pieejamāk, un tad tā arī ir patieši. Jo es būtu ļoti godīgs, jo nevar arī ar 20 miljonu, ja es likšu, piemēram, pie izmeklējuma samazināt rindu. Tik un tā rinda nav iespējama uzreiz samazināt. Bet zāles, ja mēs tiksim tur, pacienti uzreiz dabūja to sajūtu, ka viņam ir zāles, ka viņam ir lētāk, ka viņam ir labāk. Par onkoloģiju, jo pieminējāt vēža ārstēšanu Latvijā, nu tie akūtākie pāris punkti, kas ir šobrīd dienas kārtībā un ko izdosies? Šobrīd šodien būs ļoti labs lēmums. Šodien to, ko mēs apsolam, ka oktobrī mēs palielināsim individuālu ārstēšanas kompensācijas no 14 tūkstoši uz 30 tūkstoši. Mēs zinām, ka viena dāla no cilvēki, kur viņu diagnoze vai konkrēti medikamenti nav registrēta vai nav kompensējama saraksta, viņi var iesnikt NVD. Vienmēr bija tā lielā sāpes par to, ka tas 14-15 tūkstoši gada nav nepietiek. Nu, labi, tagad 30. Tagad jau šodien mēs pieņemsim ministra kabinetu, ka viņš būs 30 tūkstoši. Ar skrīningu programmām plašāks piedāvājums arī paredzams tajā jomā, vai te jākoncentrējas uz esošo? Mēs skrīningu, Latvijas iedzīvotāji jāsaprot, kā skrīningu ir atsevišķi kodi, un viņi vienmēr bez kvotām. Tātad jebkura laikā, arī kad ir tik samazināti kvotas vai ir garas rindas, uz skrīningu vienmēr ir atsevišķi kods un atsevišķi procedūras, kā piemēram endoskopija, resnazānas vēzes profilakse, kā piemēram mamografijas, prostās vēzes. Šī ir programma, kur vienmēr ir budžeta iezīmēt naudu un nav tā, kā ļoti ierobežot. Jā. Līdz ar to mēs gribam palielināt to skrīningu līdz Eiropas Savienības vidējā līmenī, kas ir 70%. Mums ir dažādi programmi no 25 līdz 55%. Un tāpēc mēs pagājušā nedēļa un Latvijas televīzija arī parādi panorāmā, mums ar SPKC bija tāda ļoti skaista akcija, kur arī pazīstami cilvēki zvana uz mājām par kāpēc, vai jūs biet uz to, vai jūs dariet un tā tālāk. Tāpēc šī ir jautājums, ko Latvijas izvēlēt vajag saprot, ka prevencija, laicīgi atklāt problēmu ir labāk nekā pēc tam ilgu ārstēšana ar komplikācijām un arī, protams, maksā valsti vēl vairāk.
nekā, piemēram, agrīna stādī. Kāda loma un atbildība dažādu diagnožu gan noteikšanā, gan ārstēšanā, gan arī sabiedrības veselībā tiek uzlikta šobrīd uz reģionālajām slimībām? Slimnīcām. Reģionālajā slimnīcā īstenībā šobrīd mēs gatavojam nākamā gada ziņojumus. Mēs sākam runāt tagad ar reģionālās slimnīcas par tā saucamā sadarbība ekosistēma ar universitātes klinikas. Jā. Ko tas nozīmē? Nozīmē, ka mēs gribam ieviest pakāpeniski teiksim, Skandināvu vai Somijas sistēma, kas saka, ka reģionālās slimnīcas ir jābūt tādā līmenī līdzīgi Rīgas universitātes klinikas. Tad, respektīvi, vienu ekosistēmu, kur es esmu pārliecināti, ja es esmu Liepējas slimnīca vai Daugavas slimnīca, vai, piemēram, onkoloģijas centra vai Stradina, tad es zinu, ka tā vadlīnijas, tā ārstēšana, tā ārstniecība notika vienā līmenī, vienā līdzīgi pakalpojums. Un šī ir ļoti būtiski, tāpēc mēs tagad arī ar veselības inspekcijām strādām, ar slimnīcām, ministrija eksperti, ar PVO, Pasaules veselības organizāciju, lai mēs redzam to pakalpojumu, kas ir nepieciešams, lai katru slimnīcu lai būtu īpaši, ja ir speciālisti. Nu, patreiz situācija ir tā, ka mums ir daudz vietas, it kā speciālisti uz papīriem, bet viņš fiziski nav visu laiku. Un līdz ar to gan kvalitāte nav labi, gan arī piemības nav baigi laba.